Jēkabs Janševskis, Dzimtene, romāns dzīves ainās, lasa Jānis Abols. Pirmā daļa – kalpi, saimnieki, kungi. 15. nodaļa – kāzu nakts beigu cēliens. Negaidīta laime, bērnības paradīze, kādēļ kurumāmais kuprītis aizniegt cietā un saldā miegā. Tumšajā klētī Emmu sataustījis un priecīgi laimīgā uztraukumā viņas vārdu izsaucis, Ādams vairāk nekā nepagoja sacīt, jo tūlīt dzirdēja Emmu pusbalsī iekliedzamies. Ādzi, mans, ādzi, mans, ādzi. Un ar abām rokām viņa tam aumaļīgi apkampās ap kaklu, vilkdama viņa sev klāt un kaislīgi skūpstīdama tam seju un galvu. Runāt viņa nespēja. Ādams dzirdēja tik viņu šņukstam un elsojam, un viņa sasaras traume, no kuras tam slapa sēja, liecināja, ka viss tas, kas tik ilgi bija viņai sakrājies sirdī, tagad ar neatarumu spēku lauzās un traucās uz āru un izplūda asaru plūdos, kā pavasarī pēc ledus atkušanas upe palos izplūst malām pāri. Beidzot viņa asaras savaldīdama priecīga un laimīga čukstēja. Tu mīļais, tu dārgais, cik tas labi, cik debišķīgi, ka atnāci. Ak, kā es tevi esmu gaidījusi dienu no dienas, nakti no nakts. Un kā neprātā esmu pēc tevis ilgojusies, bet tu mans nekrietnais, nenāci, nenāci un nenāci, ļaudams man nomocīties vai līdz ārprātam un izdarīt tādas aplamības. Bet nu tu esi te, un nu mēs nešķirsimies vairs nekad, nekad, vai ne? Ak, ko es pa šīm nedēļām pēc tevis ilgodamās esmu izdomājusies un atcerējusies, visu to, kā sākās mūsu pazīšanās, draudzēšanās un imīlēšanās, kad mēs pašus šos vārdus un viņa nozīmi vēl nemaz nepazinām, jau no bērnības gadiem no mūsu kopējām rotaļām un dzīvošanās. Bet nu, kad šiem bērnības jokiem un rotaļām aidzēja drīz kļūt par dzīves patiesību, tie grasījās izjūgt, mūsu jaukā nākotnes sēka grasījās sabrukt, ak, visu to šinīs bērnu dienās pārdomājot mani pārņēma neizsakāmas ilgas pēc mūsu bērnības paradīzes un pēc tevis. Jau domāju, ka mūsu dzīve samaitāta uz visu mūžu. Bet nu tu esi te un nu mēs taču vairs nešķirsimies nekad. Un viņa sieva es neesmu, lai viņa arī mani tam pielaulāja. Es esmu atkal tikai tava vien. Bet neatstājiet mani vairs. Viņš te katru brīdi var ierasties un tad vecāki mani spiedīsiet pie viņa. Ņem mani sev līdza, dari ar mani, ko zini, tikai še neatstāj. Es iešu tev tūliņu līdza, nekavēsimies nevienu minūti. Kur tu mani liksi, kur noslēpsi, kur tālāk iesāksim? Par visu to domāsim vēlāk, tagad tikai prom no šajienes. Ja es tev cik necik esmu vērta, ja tu mani kaut cik mīli, tad ņem mani tūliņu sev līdza. Vēl vairāk tevi mīlu nekā agrāk, Ādams čukstēja, viņu uztraukt un visu trīcošu spiezdams sev klāt. Viņš sataustīja uz galdiņas veci, aizdedzināja to, kā brīnīdamies un it kā paši neticēdami savai piepiešai laimei, viņa tagad lūkojās viens otram acīs. Emma paņēma no krēsla savu līgavas plīvuri, pārsegdama to sev pār kamiešiem un krūtīm. Redzi, man te nav cita apģērba, kā manas baltās apakšdrēbes un mans baltais kāzu uzvalks, bet tādā ģērbā es taču nevaru tevi iet līdza, ne blūzes pat ne nakcija, kas man nav. Redzams, neviens nav par mani domājis, tik ieslēdz kopā ar viņu klētī un beigts. Labi, ka tu ieradies, bet kā tu iedomājies taisni tagad nākt un kā tik iekšā? Kuprītis atskrēja, un klēts atslēg rādīdams ar dažādām zīmēm lika saprast, ka nosot laiks nākt. Nevarēja saprast, kas ir, vai ar tevi kas sevišķis noticis, ja vai cits kas, un tā es nezināšanas dzīts atnāca kuprītim līdze. Viņš atslēdza durvis un mani ielaida, tā es te atrados un atradu tevi. Ak, tu nabaga kuprītis, kāda tam zelta dvēsele, Emma čukstēja priecīgi laimīgā pateicībā salikdama rokas. Ja viņš te būtu, es viņu tiešām ar skūpstiem apbērtu par tādu viņa labu prātu un lielu gādību par mani. Viņam taču vairāk saprašanas un lielāks nopelns pie mūsu sarežģītā likteņa laimīgas izšķiršanas nekā mums pašiem. Bet nu mēs ne brīži nevaram vairs kavēties, ja negribam savai laimē atkal ļaut izjukt. Viņš katru brīdi var pārnākt, saugs tad vecāku šurp, un viss būs atkal beigts. Es taču esmu viņam pielaulāta sieva, viņam tiesības uz mani, viņš var man pavēlēt. Bed mani tūliņ projām, glāb mani no viņa, padod man drēbes. Ādams padeva viņai apakšdrēbes, līdzēdams tās uzģērbt, ieraudzīs uz skapja satītu pelēku villaini, pakacējies, noņēma to attina vaļām un ivīstīja tanī Emmu,
Uz baltajām zeķiem, kas tai bija jau kājās, uzmauca atlasa kāza kurpītes, jo citu tur nebija, un tad izcelto no gultas laimīgā priekā piebilzdams. Kā putniņu es tevi izceļu no siltas ligzdiņas un novedīšu projām tumšā dzestrā naktī. Redzēs, vai putniņš būs jau tik tālu apvēlies, un vai spārniņi būs jau tā attīstījušies, ka varēs ārpus ligzdiņas lidināties, ja vai nokritīs dubļos, kur kaķis to saplēsīs vai ļauni zēni saķers un nomocīs. Šos kā pa jokam domātos vārdus runādama, Emma piepeškļu nopietna, it kā pate no viņu satura satrūkdamās. Smiekļi un smaidi viņai izuda no sejas, un cieši Ādamam lūkodamās acīs viņa dziļi nopietnā balsītam teica. Zvēri, ka tu mani nepametīsi kaunā un apsmieklā, ka tu mani nekad neatstāsi, saproti, nekad, it nekad, lai nāktu, kas nākdams. Viņas rokas satvēra savās, un tāpat cieši viņai raudzīdamies acīs Ādams sacīja. Tu manas dzīvības dzirkstele. Tik tiešām, ka es ticu mūžībai un nemirstībai zvēru un sūlos tev, kamēr būšu dzīves tevi turējuši par savu mīļo mazo sieviņu un līdz pēdējiem asins pilienam sargāšu un aizstāvēšu tevi vairāk nekā savu dzīvību. Šāds pārspīlēts zvērasts, izrunāts kaislīgi aizgrābtā čukstošā balsī, Emmu pilnīgi apmierināja un vēl vairāk sajūsmināja. Viņa atkal apkampa Ādāmu un to skūpstīdama čukstēja. Arī es zvēru, ka būšu atkal tava sieviņa, nekad vairs netiepšos, būšu tev laba un klausīga, un tevi vien mīlēšu. Tad viņa nodzēsa sveci, klus attaisīja durvis, uzmanīgi, un viens pie otra turēdamies izgāja ārā, tikpat klus atkal pievēra durvis un žigliem soļiem, neviena nepamanīti devās ārā pa dros vārtiem, pazuzdami rīta krēslā. Kuprainītis bija tomēr redzējis viņus aizējam. Klus un uzmanīgi, kā kaķis, viņš pielīda pie klēts, aizslēdza durvis, izvilka atslēgu, nosvieda to malcienā, un tad nogāja atpakaļ pie salmu stirpas, ierausās tur salmos un aizmiga. Nu no tiesas tādā cietā, saldā miegā, kādu cilvēki pa laikam bauda, kad tie domājas izdarījuši kādu sevišķi labu darbu.